Tavs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport un Goodyear. Šodien Tavs Auto TV aplūkosim automobili, kura vizuālais tēls mums saka, es esmu gatavs piedzīvojumiem. Robusts dizains, paaugstināts klīrens, 4 cilindru bokseru tipa dzinējs, kurš sakrustots ar elektromotoru un pastāvīga visu riteņu piedziņa. Tas ir jaunais Subaru Crosstrek. Mūsu testa pilots šodien būs cilvēks, kurš pieredzējis dažāda mēroga skatuves un darījis dažādus darbus, Covida laikā arī meža strādē un gaļas kombinātā. Šis pieredzes bagātais vīrs ir mūziķis Andris Ērglis, citamo instrumentu pedagogs ar 19 gadu stāžu, 11 gadu spēlējis Liepājas simfoniskajā orķestrī, tāpat muzicējis grupās Berm un Kakao, ar apvienību Bonaparte LV uzstājies Eirovīzijā, bet viņa pavērsiens atpazīstamībā bija 2007. Gads un dziesma Ripoja akmens. Andris arī visai nopietni aizraujas ar sportu, basketbolu, pludmales tenisu un bowlingu, ko spēlē Lietuvā. Mana auto ir viens no labākajiem draugiem. Es gadā nobraucu teju 50 tūkstoši. Tas nozīmē to, ka es gadā savai mašīnītē eļļu mainu 3 reizes noteikti. Man mašīna ir viens no uzticamākajiem draugiem, jo es parasti ar par mašīnu vienmēr cenšos parūpēties laicīgi, ja nu gadījumā kaut kas mašīnai noticies vai kas, tad es vienmēr atceros to jau savlaicīgi visu salabot, lai tā mašīna man aizved uzticam līdz no A uz B. Pilnīgi iespējams, ka Eiropā mītošajiem Subaru faniem modeļu nosaukums Crosstrek ir vēl kas nedzirdēts un jauns. Lai gan Amerikā un Kanādā automobiļi ar šādu nosaukumu tika pārdoti jau kopš 2012. Gada. Šo modeli Eiropā mēs pazinām kā Subaru XV. Bet līdz ar jaunās modeļu pauzes ieviešanu 2023. Gadā Subaru nolēma piešķirt tam vienotu nosaukumu visā pasaulē. Man Subaru vienmēr asociēsies ar sporta auto. Es nezinu, kāpēc tas tā ir, bet tai pašā laikā man ir, protams, arī paziņām, kurām ir Subaru, kur man arī saka, ka šīs auto ir vērts paskatīties, ir vērts ar viņu izbraukt, un ja nu gadījumā tu kādreiz gribi kaut ko labu nopirkt, pēc Subaru. Zem šī auto motoru pārsaga ir paslēpts Subaru leģendārais bokserību opozīti tipa dzinējs. Tā 4 cilindri, atšķirībā no klasiskā iekšzemes dzinēja, ir novietoti viens otram pretī, turklāt horizontāli attiecībā pret zemi. Līdz ar to augstumā šis dzinējs ir ļoti kompakts, to iespējams novietot ļoti zemu, tādējādi pazeminot auto smaguma centru un uzlabojot auto stabilitāti pagriezienos. Lai uzlabotu šī auto dzinēja degvielas patēriņu, tas samazināts par gandrīz 11%, tas ir sapārots ar 17 zirgspēkus jaudīgu elektromotoru, kas integrēts pārnesuma karvā, kurš palīdz benzīniekam grūtākos mirkļos. Ja runājam par jaudu, Crosstrek nav gluži turbo impreza, 136 zirgspēki un 188 ņūtonmetri, taču, neskatoties uz to, Crosstrek ir gana žirgcel. Runājot, es saku par to E, es esmu braucis ar hibrīdiem vairāk kārt, un es esmu piefiksējis to, ka nezinu, vai tas ir no atkarīgs, ka tas ēja klāt, bet jauda ir labāk kaut kā. Viņš tāds kaut kā pa pilsētu, viņš tāds žiperīgāks liekās. Kopš 1972. Gada pilnpiedziņa ir visu Subaru modeļu neatņemama sastāvdaļa. Subaru ir lielākais pilnpiedziņas automobiļu ražotājs pasaulē. Un te būtu vērts pieminēt faktu, ka atšķirībā no daudziem citiem, Subaru savu autokonstrukcijā izmanto tā saukto pastāvīgo pilnpiedziņu. Griezes moments nepārtraukti tiek novadīts visiem četriem riteņiem, un ekstrēmos ceļapstākļos, pateicoties Active Torque Split sistēmai, kustība iespējams turpināt pat mirkļos, kad pietiekama saķere ar ceļu ir tikai vienam ritenim. Savukārt zīmīgos ceļapstākļos pateicoties tam, ka auto nepārslēdzas no priekšpiedziņas uz pilnpiedziņu, tā vadāmība ir krietni prognozējumāka. Viņš ir baigi stabils, ļoti, ļoti stabils uz ceļa, it sevišķi mežā, it sevišķi tādā mazliet tādā slabdraņķī, starp slabdraņķi un sniegu.
ļoti labi turējās uz ceļa. Vēlreiz atgriežoties pie pilnpiedziņas sistēmas, tā ir elektroniski kontrolējama, un te viduskonsolē jūs varēsiet izvēlēties vienu no trim X-mode iestatījumu režīmiem. Sniegam un dubļiem paredzētiem režīmam, turklāt automātiski tiek atslēgta autoelektroniskā stabilitātes sistēma. Un vēl braukšanai dziļākos bezceļos šeit ir viena interesanta lietotne, kur var redzēt, cik slīpi atrodas jūsu auto un kādā leņķī tam pagriezt riteņi. Stūr kā stūr, ātrumkārt kā ātrumkārt, viss pārējais arī ir saprotams. Es saku, tie pirmie iespaidi, viņi tiešām nav slikti, viņi ir labi, un es pat kaut kādā mirklī arī braucot pa to mežu, es aizdomājos par to. Varbūt ne šo mašīnu, tieši šo, bet varbūt citu Subaru, kas ir lielāks, ir vērts padomāt. Neatkarīgi no versijas, visi Crosstech ir aprīkoti ar EyeSight drošības sistēmu, kuru sevi apvieno virkni, aktīvo un pasīvo drošas braukšanas asistentu. Frontālā pirmssadursmes bremzēšanas sistēma, autonomā ārkārtas stūrēšanas sistēma, adaptīvā kruīza kontrole, joslu maiņas asistents un tā tālāk. Kopumā šajā paketē ietilpst 13 dažādi asistenti. Crosstech bāzes modeļa cena Atrama Auto salonā ir 33 900 eiro. Ja tie cilvēki, kas saka, ka oj, man jau tas dizains nav svarīgs, es neticu tam. Es domāju, ka katram mums ir svarīgi tas dizains un tā forma un tas look tur. Vai kaut kāda tur tā kantīte vai apaļāka vai kantaināka. Katram tas, tā patika ir savādāka. Bet es saku, iesēžoties, protams, kurš tad tajā mirklī domā par dizainu. Ja šeit jūties ērti un ja, protams, viņš uz ceļa turās, labi, un kas man šajā gadījumā ir svarīgāk, tad man šī mašīna pieņemam. Nu ko, vēl viens piedzīvojums ir galā. Subaru Crosstrek ir veiksmīgi pievarējis šīs dienas testa maršrutu, un vēlreiz esam pārliecinājušies par 22 cm augstā klīrensa un pilnpiedziņas priekšrocībām. Paldies, ka skatījāties šoreiz, un tiekamies jau drīz tavs Auto TV.